Jūrmalā dubultos starp pludmali un bijušo viesnīcu Rīgas līcis atrodas valstī piedrošas skāpes. 3,5 hektārus lielajam zemes gabalam cauri ved jūrmalnieku pastaigu takas. Uz īpašuma, saskaņā ar dokumentiem, atrodas arī caurlaižu punkts, nojume un vasaras duša. Šīs trīs necilās būves vēsturiski piederējušas gan Latvijas gāzē, gan Ventspils naftai, gan Latvijas kuģniecībai. Šoruden tās pārpirka Rietumu bankas īpašniekam Leonīdam Esterkinam piederošs uzņēmums EM Investments. Par būdiņām samaksāja 500 000 eiro. Reizē šī firma par 5,5 miljoniem eiro atpirka no kuģniecības viesnīcas Rīgas līcis graustu, kas atrodas blakus gabalā. Viss liecina par nopietniem nodomiem teritoriju attīstīt, taču, ja vecās viesnīcas zemi drīkst apbūvēt, tad priedēm apaugušās kāpas ir dabas teritorija. Šī teritorija, nu, viņa jau vēsturiski sākot no Dubultiem, no Kļavu ielas, ja, ir iedzīvotāja pastaiga vieta. Ja. Un tas nu, faktiski tas bēdīgais iznākums būs, ka tas ir tikai nu, varbūt dažu gadu jautājums, ja, kad kārtējo reizi šajā teritorijā mēģinās mainīt zonējumu un viņi kļūs apbūvējami. Ja. Iemesls satraukumam ir. Valsts aktīvu pārvaldītājs Posesor, agrākā privatizācijas aģentūra, lūdzis Jūrmalas domei privatizācijas vajadzībām pateikt, kāds ir šī valstī piedrošā zemes gabala lietošanas mērķis. Par zemes nomu vai pirkšanu interesējies jaunais būvju īpašnieks. Turpretim vairāk opozīcijas deputāti prasa šo īpašumā dot pašvaldībai. Pilsētas mērs gan to neuzskata par reālu. Vai pašvaldībai pašai šis īpašums nav interesants un izmantojams? Tas ir jautājums, teiksim tā, ja tas ir zemes gabals, kas atrodas krastkāpa aizsargoslā, un tas pieder valstī. Un likums nosaka, ka zemes gabala krastkāpa aizsargoslā nav atsevināmi. Tā ir skaitā pašvaldībām. Mums vairākas reizes, kad esam vērsušies pa citiem zemes gabaliem, pa citiem īpašumiem, mums valsts vienmēr tā arī atrakstījusies. Tā kā tas ir likums. Tomēr tā gluži nav. Mājā stājās spēkā izmaiņas meža likumā, kas ļauj būvju īpašniekiem ar valdības lēmumu privatizēt arī lielākas valsts meža zemes, ja, piemēram, zemes gabala dalīšana nav pieļaujama. Jūrmalas domšovs ar tieši informējusi, ka šis kāpa posms nav dalāms. Tādējādi šobrīd ir pamats arī izskatīt gadījumus, kur privatizējumos objektos ir meža sastāvā. Ņemot vērā to, ka jebkurā gadījumā ir nepieciešama ministru kabineta atļauja, tiktu sagatavot šāds ministru kabineta rīkojuma projekts un virzīts izskatīšanai ministru kabinetā. Taču tā kā posesors saņēmis atsevišķu domas deputātu priekšlikumu par īpašumu atdošanu pašvaldībai, domē lūks oficiāli noformulēt savu nostāju. Gadījumā, ja no Jūrmalas domas tiks saņemts attiecīgs lēmums, mēs virzīsim ministru kabineta rīkojuma projektu par šī zemesgabala nodošanu Jūrmalas pašvaldībai. Tas nozīmē, ka Jūrmalas domē tagad būs jālēm, vai tā vēlas bez atlīdzības iegūt dabas pamatni jūras krastā. Pretējā gadījumā uz to pretendēs Rietumu bankas īpašnieku uzņēmums. Rietumu banka nevar komentēt šo jautājumu, jo uzņēmums EM Investments neietilpst Rietumu grupā, bet Leonīds Esterkins pašlaik atrodas ārzemēs. Opozīcijas deputāts ir pārliecināts, ka zemes gabalu nedrīkst ļaut privatizēt, jo agrāk vai vēlāk privātais īpašnieks gribēs ieguldīt to atpelnīt un šeit veidot, piemēram, kūroru. Kas Jūrmalā ir kurorts, ja? To jūs visi lieliski zinat. Ja? Tas ir ēka, tā ir nosaukuma viesnīcas viesunām, ja? Faktiski dzīvokļu ēkas. Ja? Pret minētās teritorijas apbūvi jau pirms 10 gadiem vienā no apspriešanām iebilda daudz jūrmalnieki. Domas priekšsēdētājs Truksnis apgalvo, ka neatkarīgi no tā, kam īpašums piederēs, tur palikšot mežs. Kas attiecās uz izmantošanas mēģi, pašvaldībai nav nekādu plānu padarīt to par apbūves teritoriju, ne šajā plānā, nekādos citos, tā kā tā būs dabas pamatne laiku laikos. Tiesa nav skaidrs, cik ilgi pats Trūksnis vēl būs noteicējis pašvaldībā. Rīgas apgabala tiesa viņu šoradi atzina par vainīgu tā sauktajā komandējuma lietā. Ja arī pēdējā instancē Trūksni notiesās, viņam būs jānoliek domas deputāta mandāts.